Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstīs Jānis 4. Nodaļā. Mācekļi lūdza Jēzu sacīdami, rabī, ēd. Bet viņš tiem teica, man ir ēdiens, ko ēst, kuru jūs nezināt. Tad mācekļi cits citam sacīja, nebūs taču kāds viņam atnes sēst. Jēzus tiem sacīja, mans ēdiens ir darīt tā gribu, kas man ir sūtījis, un piepildīt viņa darbu. Vai jūs nesakāt vēl 4 mēneši un nāk pļaujamais laiks? Redziet, es jums saku, paceliet savas acis un skatiet drūvas, kas jau ir baltas pļaujai. Jau pļāvējs saņem algu un vāc augļus mūžīgai dzīvībai, lai kopā priecātos abi, sējējs un pļāvējs. Jo te patiesis ir teiciens, ka cits ir, kas sēj, un cits ir, kas pļauj. Es jūs sūtīju pļaut, kur jūs neesat pūlējušies. Citi ir strādājuši, bet jūs esat ienākuši viņu darbā. Bet daudz samarieši no šīs pilsētas sāka viņam ticēt tās sievietes vārdu dēļ, kura liecināja, viņš man ir pateicis visu, ko esmu darījusi. Kad nu samarieši nāca, lūgdami viņu palikt pie tiem, tad viņš palika tur 2 dienas. Un daudz vairāk ļaužu kļuva ticīgi viņa vārdu dēļ, bet sievietei tie sacīja, mēs ticam vairs ne tavas runāšanas dēļ, jo paši esam dzirdējuši un zinām, ka patiešām viņš ir pasaules pestītājs. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs pateicamies Tev par šo brīdi, kurā Tu mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus, iepritim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Šodien Latvijas evaņģēliska Lutriskā baznīca svin pļaujas svētkus. No vienas puses daudzu, es domāju, īpaši pilsētnieku apziņā varbūt arī nedaudz arhaiski, vairs nevisai izprotami svētki. Dzīvojam taču pārtikas lielveikalu un globālās tirdzniecības laikmetā. Kādēļ reizi gadā mums visiem piepeši būtu jāpievēršas lauksaimniecībai un kolektīvi jāpriecājas par to, ka zemniekiem ir devies nokult labību vai novākt kartupeļus? No otras puses, tieši tas, manuprāt, arī ir ikvienu svētku galvenais uzdevums. Atgādināt, ka pašreizējais stāvoklis, kuru tā vienkārši šķiet varam baudīt, nekādā ziņā nav pašsaprotams. Par to, kā ir šodien, kaut kad kādiem cilvēkiem ir bijis jāpacīnās, jāieguldās, jāuzņemas zināms risks un atbildība, lai mēs visi varētu baudīt viņu darba augļus. Es tā iedomājos, piemēram, mēs visticamāk katru gadu svinam savu dzimšanas dienu. Iespējams, ir kāda torte vai kūka, kuru apēst, un kāda svecīte, kuru nopūst. Taču tajā pašā pirmajā sākotnējā reizē, pašā dzimšanas brīdī, tur jau nekas nebija tik vienkārši un pašsaprotami, kā šodien, kad svinam savu dzimšanas dienu. Tur toreiz tās bija mūsu mātes zemdību sāpes, iespējamie veselības vai pat dzīvības apdraudējumi un jaundzimušā bērna šoks, ar grūtībām ienākot pasaulē, kas izdzīvošanai ir sveša un nepiemērota.
un kurā izdzīvojām tikai pateicoties rūpēm un gādībai. Vai arī, piemēram, valsts neatkarības svētki. Tieši tas pats. Latvijas Republika tika pasludināta un veidojās, kā zinām, ļoti nestabilā un nedrošā situācijā un laikā. Tās neatkarība bija jāizcīna ne tikai diplomātiskās aprindās, bet vēlāk arī kaujas laukā un tranšajās. Un es domāju, līdzīgi ir arī ar pļaujas svētkiem. Tas, ka mēs šodien lielākā daļa varam aiziet uz veikalu un atkarībā no savas rocības izvēlēties tos vai citus pārtikas produktus, lai no kuras pasaules malas tie pie mums būtu nonākuši, nozīmē tikai vienu. Ļoti daudziem cilvēkiem visā plašajā pasaulē, taiskaitā Latvijā, ir bijis smagi jāstrādā, jāieguldās, jāuzņemas atbildība, zināms risks un jāgaida. Jāgaida, vai nebūs pārlieku liels sausums, slapjums, vētra, kaitēkļi, slimības, krusas, salnas, kādas būs tirgus tendences, kādus formālus vai neformālus lēmumus pieņems politiķi, baņķieri, investori, apdrošinātāji, uzpircēji, lielveikali un tā tālāk un tā joprojām. Jā, pasaule, kurā mēs dzīvojam, un process, kas ietekmē mūsu darbošanās iznākumu, kļūst aizvien sarežģītāk un sarežģītāk. Līdz ar to jebkuri svētki mums atgādina, ka visu to labo, ko visdažādākajās dzīves jomās esam iemantojuši, ir jāmācās pienācīgi novērtēt, būt pateicīgiem, jāpriecāties un svinēt, bet vienlaikus arī turpināt ieguldīties un uzņemties atbildību. Jo ieguvums ir tā vērts. Šajā gadījumā, šajā dienā, tā ir dienišķā maize, kura ne bez Dieva žēlastības kaut kādā veidā tomēr nonāk mūsu ledusskapjos un mūsu mutēs. Reiz Jēzus ar mācekļiem nonāca Samarijas pilsētā Zihārā. Tad lūk, kamēr mācekļi nogāja uz pilsētu iepirkt pārtiku, Jēzum izvērtās interesanta saruna ar kādu samariešu sievieti, kas bija atnākusi pie akas pasmelt ūdeni ikdienas vajadzībām. Jēzus palūdz padzerties, runāties par fiziskām un garīgām slāpēm un kā tās vislabākajā veidā var remdēt. Viņu abu sarunu pārtrauca no tirgus atnākušie mācekļi, kuri nekādi nevarēja saprast, kādēļ viņu skolotājs sarunājas ar kaut kādu tur puspagānu sievieti. Rabī ēd, viņi bažīgi sacīja. Atcerieties gluži kā tajā reklāmā, kurā kādam, kurš ir izsalcis un vairs neizskatās pēc sevis, tiek piedāvāts šokolādes batoniņš. Uzēd Snickers. Ir labāk? Atcerieties to reklāmu. Tā arī mācekļi laikam nosprieda, ka Jēzus ir tik izslāpis un izsalcis, ka gandrīz jau ir zaudējis veselo saprātu. Ir uzsācis bezjēdzīgu sarunu ar samarieti. Skolotāji, tu esi izsalcis. Uzēd, paliks labāk. Man ir ēdiens, ko ēst, kur jūs nezināt. Tad mācekļi cits citam sacīja, nebūs taču kāds viņam atnes ēst. Jēzus tiem sacīja, mans ēdiens ir darīt tā gribu, kas man ir sūtījis, un piepildīt viņa darbu. Šitam dīvainā atbilde, protams, liek aizdomāties par to, ka cilvēks laikam jau tomēr nedzīvo no maizes vien. No vienas puses mēs labi saprotam, ka neesam pašpietiekamas būtnes. Lai mēs varētu normāli funkcionēt un darboties,
mums aizvien ikdienas ir nepieciešama jauna enerģija. Un, protams, daļu no tās nodrošina dienišķā maize, ēdiens. Taču ne tikai. Pilnvērtīgai dzīvei nepieciešams arī mērķis, uz ko tiekties. Jēgpilns uzdevums, ko īstenot. Ja tāda nav, cilvēks var dzīvot materiālā ziņā visnodrošinātāko dzīvi un vienlaikus būt izmisis, izsīts un bez spēka. Vēl vairāk, ja mērķis ir un mērķis ir cēls, ja uzdevums ir tā vērts, cilvēks bieži vien ir gatavs iztikt arī ar ļoti ierobežotiem resursiem un krājumiem. Mūsu garīgie un vērtību uzstādījumi spēj koriģēt, pārrakstīt vai pat ignorēt mūsu bioloģiskās un fiziskās vajadzības. Līdz pat tam, ka augstākas idejas vārdā cilvēks ir gatavs atdot arī savu dzīvību. Man ir ēdiens, ko ēst, kur jūs nezināt. Mans ēdiens ir darīt tā gribu, kas man ir sūtījis. Protams, Jēzus šeit runā par Dieva gribas īstenošanu. Taču, manuprāt, ir svarīgi pamanīt vēl pāris nianses. Pirmkārt, viņš zina, kas ir Dieva griba. Vismaz tik tālu, cik tas attiecas uz viņa dzīvi, viņa mērķi un viņa uzdevumu. Bet mācekļi nezina. Kā liela daļa cilvēku šajā pasaulē, arī mācekļi ilgu laiku dzīvoja, ikdienas ceļoties, strādājot, rūpējoties, gādājot, plānojot rītdienu, cerot uz labāku nākotni, pārdzīvojot neveiksmes, priecājoties par panākumiem. Un to visu vienlaikus bez dziļākas izpratnes par to, kādēļ viņi to dara. Kam tas ir nepieciešams? Vai tam vispār ir kāda tālāka jēga un vērtība? Vai bieži vien ar mums nav līdzīgi? Līdzīgi kā ar šiem mācekļiem. Jēzus atšķirībā no viņiem, kā mēs redzam, ir apzinājies, savas dzīves virsuzdevumu. Un otrkārt, tas, ko Jēzus zina par Dieva gribu, izskatās viņu iedvesmo. Tas, ko viņš ir atklājis un piedzīvojis, tiešām ir tā vērts, lai tam veltītu savu dzīvi. Tas patiesi viņam dod enerģiju, spēku un motivāciju. Tādēļ var ne tikai gavēt 40 dienas un cīnīties ar iekšējiem un ārējiem kārdinājumiem, tādēļ, ja nepieciešams, var atdot arī savu dzīvību. Un tad ir jautājums, kas ir šis Dieva nolūks? Kas ir tā Dieva griba, kuras īstenošanu Jēzus apzinājās kā savas dzīves galamērķi? Vai kaut kas tāds varētu kļūt arī par mūsu katra virsuzdevumu. Kādā citā vietā Jāņa evaņģēlijā Jēzus saka, mana tēva griba ir, lai ikvienam, kas skata dēlu un tic viņam, būtu mūžīgā dzīvība. Viņa paša līdzībās par debesu valstību un mūžīgo dzīvību kā mēs zinām, viens no visizteiksmīgākajiem tēliem ir kāzu mielasts. Mielasts nozīmē kopību, prieku, savstarpēju uzticēšanos, dalīšanos vienam ar otru. Jēzus bija pārliecināts, ka tieši tāda veida attiecībā mēs esam radīti. Tādās esam aicināti dzīvot. Tādas esam aicināti veidot. Tagad un vienmēr. Līdzīgi kā apustuls Pāvils vēlāk rakstīja romiešiem, netopiet šim laikam līdzīgi, bet pārvērtieties, atjaunodamies savā prātā,
lai jūs varētu izprast, kas ir Dieva griba. To, kas ir labs, tīkams un pilnīgs. Jo žēlastībā, kas man dota, es ikvienam jums saku, neuzskatiet sevi par pārākiem kā citi. Jo kā mūsu miesā ir daudzi locekļu, bet ne visiem locekļiem ir viens un tas pats uzdevums, tā arī mēs, daudzi kopā, esam viena miesa Kristū, bet atsevišķi esam cits cita locekļi. Nu, mēs zinām, ķermenis tā arī funkcionē. To veido visdažādākie locekļi, orgāni, sistēmas, kas savstarpēji nepārtraukti mijiedarbojas vienam kopējam labumam. Tad, lūk, Dieva nodoms ir atjaunot paša radītās pasaules kopību un vienotību, palīdzēt pārvarēt sašķeltību un ienaidu. Un Kristus bija šīs Dieva labās gribas vēstnesis. Viņš šo Dieva nodomu iemiesoja savā dzīvē. Un jāsaka, tieši šo savu centienu dēļ arī tika atstumts un nogalināts. Pārāk daudz bija to, kas bija ieinteresēti vispārēju kopību un vienotību nepieļaut. Jo sašķeltība nozīmē iespējas manipulēt un kontrolēt. Bet manipulēšana un kontrolēšana nozīmē varu. Un kurš gan labprāt grib atteikties no varas. Bet kopīgs vienojošs mielasts Jēzum bija ne tikai tāda tālas nākotnes vīzija. Kopīgs vienojošs mielasts viņam bija instruments, lai īstenotu cilvēku kopību jau tagad. Mēs zinām, viņš sēdās pie jebkura galda. Viņš neatteica nevienam aicinājumam. Vai tie būtu tā laika sabiedrības atstumtie vai cienījamie ļaudis. Jēzus zināja, kopīgs mielasts spēja būt kopā, pieņemt vienam otru, nenovērsties. Tā ir Dieva gribas izpausme, ļoti konkrēta. Tāda izskatās mūžīgā dzīve debes valstībā. Tieši tādēļ arī apustuls Pāvils ļoti pārdzīvoja un bija sašutis par apustuļa Pētera rīcību, kad tas reiz pakļāvās vecajam ieradumam šķirot līdz cilvēkus pēc viņu izcelsmes. Vēstulē Galatiešiem viņš apraksta to situāciju, ka pirms bija ieradušies kādi no apustuļa Jēkaba ļaudīm, kas bija jūdu izcelsmes, kā mēs zinām. Kēfa ēda kopā ar pagāniem, bet kad tie ieradās, viņš, baidīdamies no apgraizītajiem, novērsās no pagāniem un turējās atsevišķi. Tad arī pārējie jūdi sāka liekuļot, tāpat kā viņš. Pāvilam to redzot uzreiz bija skaidrs, ka viņi nerīkojas pēc evaņģēlija patiesības. Jo saskaņā ar evaņģēlija patiesību, lai cik atšķirīgi mēs būtu, saskaņā ar visvisādiem parametriem, mēs neviens neesam pārāks, labāks par otru. Dieva acīs mēs visi esam vienlīdz vērtīgi un ik viens dzīvojam no Dieva žēlstības. Tikai to saprotot, tikai tā ir iespējams apsēsties pie viena svētku galda, tikai tā ir iespējams būt kopā vienā mielastā. Tikai tā ir iespējams nenovērsties vienam no otra un pieņemt vienam otru. Jo kamēr kāds jutīsies pārāks par otru, kopība praktiski nebūs iespējama. Par laimi mums visiem, ne mēs paši esam tie, kas spējam izmainīt sevi un citus. Jo ja mēs spētu, tad mēs to darītu pēc saviem noteikumiem un saviem uzstādījumiem. Un tad posts būtu liels. Bet Jēzus mācekļiem sacīja,
Te patiesi ir teiciens, ka cits ir, kas sēj, un cits ir, kas pļauj. Es jūs sūtīju pļaut, kur jūs neesat pūlējušies. Un līdzība par sējēju mums atgādina, ka patiesais sējējs ir Dievs pats savā žēlsirdībā un savā neprātīgajā izšķērdībā. Viņš sēj bagātīgi, viņš arī gādā par briedušām vārpām un pārmainītām sirdīm. Bet mums atliek tikai pļaut un mācīties svinēt. Svinēt kopā vienam ar otru, pieņemt vienam otru ar prieku un pateicību. Āmen.